Ventspils, jūra, pilns ar bērniem, kam gan viņi tur piesakās. Pludmala parasti mums saistās ar pludmalas volejbolu, Kurzemes piekrastē gan tas ir pilnīgi cits sporta veids. Ev, jāsāk? Nu jā, mēs varam tā. Jā, Aleks, izstāst, ko tu šodien tad dari pludmalē? Metu akmeņus. Kā tev gāja? Ļoti rabi. Jā. Pirmo reizi to darīji vai iepriekš arī bija sanāt? Pirmo reizi. Cik tālu aizmet? Rīts 14. Kā tev gāja? Labi. Cik metrs aizmet? Es īsti nezinu, bet aizmet kaut kur tālu. Balva arī dabūt? Jā, šokolāde un 3 uzlīmes. Starp dalībniekiem kaulažu vairāki augsta līmeņa vieglatlēti. Latvijas rekordis 400 metru skrējienā Jānis Lētis, olimpietis soļotājs Arnis Rumbenieks, kā arī sportiskā grīvu ģimene. Māsas tālēcējs Māra un Lauma Grīvas, kā arī abi grīvu aktīvie šķēpa metēji – Gundega Grīva un Jānis Svens Grīva. Viņi arī labākie šajās sacensībās. Gundega akmeni aizmet tālāk par 70 metriem, savukārt Jānim šoreiz 104 metri. Man gan tirdī jautājums, kāpēc akmeni var aizmest tālāk nekā šķēpu. Nu, pirmais fakts jau ir tas, ka akmens ir kāds 750-780 grāmas vieglāks. Tā kā tik daudz attālums arī pienāk no tā svarmaiņas. Un es domāju, tie vīri, kas te met varbūt 100 metrs, jā, viņiem iedot šķēpi, viņi noteikti man zaudēt viennozīmīgi akmeņos. Es nespēju konkurēt ar viņiem. Neoficiālais sacensība rekords piedara Jānim Svenam Grīvam – 146 metri. Man nepavisam tam neizdevās pietuvoties. Grūtāk nekā izskatāt. Mans rezultāts šoreiz pieticīgs – 154 metri. Akmens mešanas sacensības Ventspils pludmalē notiek jau 30 gadus. Galvenais organizators ir Grīva ģimenes galva Māris Grīva. Olimpiskā čempiona Daina Kūls treneris savus parīgu nav zaudējis. Tieši pretēji, tas tikai aug augumā un akmens mešanas sacensības vēl joprojām piesaista ļoti daudz dalībnieku. Ievēro, kāda mums tiesneši ir, mums nav telefons, mums no turienes sauc otrē, no otra sauc trešajam, un kamēr līdz mums atnāks, ka tiesa 100 metri metirs, jo mēs jau nedzirdām tik tālu. Dzīvot spējīgs ir tikai tāpēc, ka principā te nevajag trenēties. Te atnāc, tā kā cilvēks atnāk no ielas, ja viņš paņem akmeni, met un reizēm pat viņu aizmet vairāk nekā profesionāli sportisti. Un tas varbūt arī piesaista vairāk. Ir jāmīl sports un jābūt ļoti lielam entuziastam, lai atnāktu šeit arī citus gadus spītējot lietam un sliktam laikam, lai turpinātu tradīciju. Un man liels prieks, ka tētim ir šis pozitīvisms un optimisms, kas katru gadu saliedē Ventspilnieks. Šis pasākums ir kārtējais pierādījums tam, ka spēks ir ģimenē. Grīvu ģimenes sapnis par visiem bērniem olimpiskajās spēlēs vēl joprojām ir dzīves. Protams, sapnis paliek. Pa solī mēs ejam tur tai virzienā, tad vienam, tad otram iet labāk. Nākošu gadu cerams atkal kādām ies labāk, un tā tas turpināsies, kamēr nākošā olimpiāda pienāks. Akmeņi!